medniekiem no VTV. Šodien 2. augustā ir Zilu ezera zemē Latgalē. Un esam 16. Minhauzenā, jeb Minhauzenas 2014 pasākumā, kur mednieki no visas Latvijas pulcējas un sportiskās aktivitātēs un atrakcijās aizvada savu dienu. Šogad, protams, negatīvais ir tas, ka visu šo prieku par pasākumu aizvēja no cūku mērs, kas, kā zināms, ir Latvijā nu jau diezgan tālu izplatījies. Bet tāds priecīgāks notikums ir tas, ka vakar 1. augustā Latvijas vēstnesī beidzot ir publicēti medību noteikumi jaunie, kas tapa gan mokās, gan lielos darbos. Tātad mednieki no šodienas, ja precīzāk no vakardienas, jaunie medību noteikumi ir stājušies spēkā. Lūdzu visus tātad viņus atvērt un izlasīt, lai nebūtu vēlāk pašiem pārsteigumi. Noteikumi ir labi, viņos ir daudz labu lietu medniekam, medīt kļūs vieglāk, labāk, bet, protams, ir arī nianses, kas jāņem vērā. Par šo tēmu mēs, protams, izveidosim īpašu raidījumu, kurā pastāstīsim vairāk par noteikumiem, bet šodien tad skatīsimies, kā mednieki atpūšās. Aldis Felts no Dundagas sacensību veidu gaišais prāts. Galvenais tiesnesis. Gaišais prāts tas bija tās augtās medības zinības, jā? Jā, medības zinības, un tur ne tikai medība, tur arī dažādi tādi āķīgi jautājumi. Un... Jā, es kā reiz arī pats pildīju, un daži jautājumi bija, mīkli bija tīpaši interesanti. Es varu pateikt priekš atbildi. Jā, kāda ir atbildes pēdējo jautājumu? Tātad noteikti visiem medniekiem, kas piedalījās šajā disciplīnā interesē. Jautājums tātad bija saimēd, galds runā. Atbildi bija ļoti daudz, visinteresantākā bija sievas māte. Bet pareizākā bija cūka, jeb meža cūka. Tātad pareizā atbildi ir meža cūka. Nu, jā, ar sīvēni. Jā, tad varbūt tāds jautājums, kā ir ar organizatorisko pusi, cik daudz šogad cilvēki, kā, teiksim, cik daudz disciplīnu, kāda ir tā statistika no gadu uz gadu, vai šogad ir vairāk vai mazāk, kāda vēl iespēja? Jā, statistiku, cik es zinu, tad komandas skaits ir tāds pats identisks, kāds bija iepriekšējā gadā. Tā kā skaits nemainās, bet es jūtu, ka ir nedaudz pamainījies sastāvs, ka dažas komandas ir nepiedalās un dažas ir nākuši klāt. Ja runā par cilvēku skaitu, šobrīd mēs to nevaram pateikt. Disciplīnas skaits ir, tas ir tradicionāli, tas ir 13 disciplīnas, tas ir no pirmā festivāla, kā ir iesākts, tā viņš arī turpinās, un ir tās pamata disciplīnas, kuras katru gadu arī atkārtojās. Jā, nu, pa organizāciju ir viena lieta, ko skaidri var redzēt, tas ir klimatiskā apstākļa, kas mums šoreiz ir, nu, mazliet ir, nav palīdzējuši, jāsaka tā. Līdz ar to iespējams, ka ir kaut kāda sarežģījuma ar izvietošanos nometnē. Nu jā, tas lietas ir drusku visu samīcījis un daži jau izbaudīja, kā ir, ka labs džips, jo labāks džips, jo tālāk pēc traktorijā, ja tā dažiem gadījās. Nu, tas ir normāli, jā, bet tas ir, tie ir medība apstākļi un tādi arī mums medībās šeit tad gadās. Ar tiem jāsadzīvo un jāmāk ar viņiem, no viņiem iziet. Tieši tā, varbūt tāds vairāk absolūts skaits. Cik tad tauts šodien ir sanākusi? Ir apmēram zināms? Es jau teicu, mēs skaitu nezinām, bet tas varētu modelēt, tie ir kopā dalībnieki, līdzjūtēji, interesanti, tie noteikti pār pa 2000 varētu būt pa visu dienu kopā. Ja viņš ir mainās, tas skaits. Viena daļa ir šeit, viena daļa ir aizbrauc, viena daļa atbrauc, kāds piedalās vienkārši kā skatītājs, kāds kā tirgotājs un katram ir savu misiju šeit. Nu jā, bet tas, ka šī zona Āfrikas mēra, Āfrikas cūku mēra dēļ ir tā kā īpašā zona, vai tas kaut kādā veidā ietraucēs, tā izskatās, ka viss ir optimistiski un vienam tas mazais šķies līdz apstāties un pāris vārdus pārmīt ar tiem, kas kontrolē, laikam nav traucējis. Es domāju, ka es pieļauju, ka varētu būt kaut kādā nelielā mērā patraucējis, jo droši vien, ka šī piesardzība tā ir vajadzīga un laba lieta, un labi, ka kāds arī dēļ viņas nav atbraucis. Ja? Bet es pats esmu no tās zonas, kur nav šī slimība, un es uz viņu skatos mazliet tā loģiski pragmātiski. Kāds varētu būt lielākais ļaunums, ja?
mednieki no Latgales braukt uz Kurzemi vai mednieki no Kurzemes brauc uz Latgali. Es domāju, ka kurzemnieki mazāk grib aizvest šo sērgu uz Kurzemi kā latgaliešu. Un līdz ar to es domāju, ka nu, to, ka šis pasākums nenotiktu vispār, to neviens nesaprast, un es domāju, ka to nepiedot. Ja? Tā kā viņam bija jānotiek, un es domāju, ka no tā viedokļa, no loģiskā viedokļa labāk viņš notiek šeit, nekā otrādi, ka visi Latgales mednieki brauc uz Kurzemi. Jā, turklāt, ja apskatās uz medniekiem, nu, viens jau medīt brebes un asinī nošķiestās, te nesteigā. Tad, nu, tas risks tik liels nav. Cik sen trenējies šķēpmešanā? Šķēpmešanā trenējies gandrīz ļoti ilgi. Gandrīz 3,5 stundas. Bet morāli nobriedu apmēram 2,5 stundas pirms mešanas. Bet tu tā kā vairāk uz tālumu, ja? Visādi. Šitā, zini, kā šī disciplīna saucās? Centra mešana. Tā kāpēc jautājums? Šī disciplīna saucās Latgales alnas. Latgalē tāda disenis aļņus medī šādi, lai klusāk. Kā šķiet, vai uz Zemgali arī nevajadzētu šādas tradīcijas pārņemt? Pakluso medīt? Nē, ar šķēpiem. Ar šķēpiem? Jā, vajag. Jo es, man jau nav ieroči, man arī naudas nav par ko viņu nopirkt. Tāpēc es domāju, šķēpēs uz mestu rošu, ja? Nu, ko tur daudz vajag, ja? Loks nesanāca medību likumā ilgi? Loks, jā, šķēps. Ar šķēpu tikai. Tad es domāju, ka mēs nākošajā reizē, ka vērs likuma vaļā, tad runāsim par šķēpu. Jā. Medniekiem LVTV, kā jūs godāt? Anda. Ko jūs, Litenes, jūs tā ļoti aktīvi skrējāt? Jā, centāmies. Kā bija? Nu, nedaudz kļūdījāmies, bet viss kārtībā. Bet šajā disciplīnā es skatos, ka bijāt ātrāk nekā. Nu jā, teica, ka varbūt pa trešo vietu. Tad jau cerams, ka tā arī būs. Nu cerams. Kā patīk pasākums? Jauki. Nedaudz tas, ka bērniem nav atrakciju un patreiz, nu kā bija apsolīts. Tas tā kā skumdina. Nu jā, bet nu, diemžēl. Un ko medniekam šāds pasākums dod jūsuprāt? Atpūta, sportošana, izklaide, viss kopā. Pati medieķi vairāk tā kā līdzjūtat un piedalīties? Līdzjūtu, sportoju jau vairāk uz gadus. Pa medībām nav tā kā doma vēl? Nu, varbūt kādreiz. Sveiciens, medniekiem jau VTV. Zinu, pazīstu redzēt. Vārds kā un ko pārstāv? Aleks Jankovs. Meškovs. No kuras puses medniekiem? Staicēlu. Staicēlu. Tas ir tas. Salās grīvas gals. Jā. Es pats gan neesmu Meškuma kolektīvais, es kursīšos, bet nu... Kāda ešķirība? Turpat vien ir. Jā, tieši tā. Ar labiem draugiem var braukt visur. Kā šodien ar sportu? Pa pirmo. Kādās disciplīnās startē? Ērguļats. Un kā? Kas to rezultāti vēl nav zinām. Bet ir cerība, ka būs labi? Nu, no 70 dalībniekiem 59. Vietā vajadzētu būt. Galvenais, ka nav pēdējā. Gan jau būs labi. Jā. Galvenais piedalīties, ne jau vinnēt. Tas tā ir, jā. Tā esam tikai tāpēc. Kā teiksim, vērtē šo pasākumu? Ko tas tev kā medniekam dod reiz gadā regulātuši un brauc? Satikties ar kaimiņu kolektīvu biedriem, kādiem sen nesatiktiem draugiem. Arī ir šur tur satiekos, kas jau ir bijuši vairākas gadus atpakaļ. Satiekos, nu... Pozitīvi. Pozitīvi. Vēl kādā disciplīnā startēsieb ar šo arī viss? Nē, man pietiek. Tad faktiski tev ir sācies tāds dabas baudīšanas brīdis. Atslābums. Sveiciens, kur komanda pārstāv? Mēs Lizdānus pārstāvam. Lizdānu mednieku kolektīvu. Lizdānu mednieku kolektīvu. Kādā disciplīnā piedalīsies? Pati. Jā. Degustācijā te patās. Notiksies tu līdz gaidu savu kārtas numuriņu. Nav bail no tā procesa, cik daudz tur jāizlieto būs. Es jau tā jau pārtiks tehnologs, tā kā beidzis, es jau ceru, ka vajadzētu tā kā viksmīgi būt. Kā patīk pasākums? Nu, neko.
es tā ceru, ka būs labi. Kā šķiet, ko teiksim mednieks no šāda pasākuma iegūst, aizved mājās? Ko tas dod medniekam? Tāds? Medniekiem, es domāju, katru gadu tā ir tāda atpūta bišķiņ no tās ikdienas, kas te ir, un tu var tā atpūsties un relaksēties, var ņemt uz ģimenēm, ar draugiem un tā. Un informācija arī, piemēram, nu, tā kā iegūt no pārējiem, nu, tā kā pieredze un informācija no pārējiem medniekiem. Tātad neformālā gaisotnē satikties, parunāties un atpūsties. Jā, tieši tā. Kā veicās disciplīnās? Nu, pagaidām sākām startēt tikko, kad es trīs disciplīnās esam nostartējuši. Kurās jau esi startējuši? Šitās bumbiņas, tur attāluma noteikšanā, cirvī, reku Renārs šaušanā bija ar gaisa nekur. Jau kādas čeļi, nu pārējie čeļi, reku tur tajās ar karabīnēm šau un tur pa tām riktīgajām šautuvēm. Kā no tādām nešaušanas šaušanas tā kā aktivitātes, jā, bet nešaušanas aktivitātēm kā šī tieši? Nu, ļoti jauku, forša atpūta, nu, laiks foršs un tāda atpūta feina, nu. Tas tā var uztrenēt mednieku, pieņemsim, ar aizsietām acīm. Nā, aizsiet tā kā naktī, nu, naktī, tā kā naktī mežā. Kā patīk diena, pasākums? Nu, ļoti forši, nu, mēs jau ne jau pirmo gadu te braucam arī, katru gadu, var teikt, braucam uz šitiem festivāliem. Viss 16 reizes esat bijuši? Nu, laikam, jā, visas 16 reizes esam bijuši. Un kā jums liekas, ko medniekam šis pasākums tā dod? Tāds koncentrāts, tāds daudz mednieku. Nē, nu forši satiekās katru gadu, ka brauc satiek visus vecos draugus un tā, nu, tāda paziņa, pagājušajā gadā satikāmies šogad un tā, aprunājums, kā medībās iet un visā tādā ziņā. Un kā medībās starp citu iet? Nu, medībās kā medībās, visādi. Medībās kā medībās, ne, tā kā karā, nekas skaidri nav zināms. Kamēr nav kritušies izvilkts ārā. Jā, tas ir tās, medības ir medības. Dzeņ VDV. Dzeņ VDV visdē. I ahotniki VDV, i vasušana desantnē vaskā. 2. augusta. Почему такой крест? А это эглайны. А это эглайны. Это коллектив эглайны один. Торговый знак. И как практическая охота? А это надо к охотникам. Когда охота? В этой сезоне? В этом сезоне очень хорошо в том плане, что смотрите, какое ВДВ, значит и охота хорошая. Все живы. И значит все хорошо. Второй день фестиваля, все живы. Все хорошо. Вчера приехали? Да. И как здоровье сегодня? Посмотрите на меня. Как вы считаете, это мероприятие для охотника? Что дает? Сплоченность, в первую очередь. Поделиться опытом. Самое главное. Самое главное сплоченность. Дружеский коллектив. Это самое главное в нашей жизни. Когда все-таки есть какой-то негатив в жизни где-то на стороне, нет разделения. А здесь ни по национальности, ни по гражданству, ничего. Просто все принимают... И праздник ВДВ, и День охотника, и, ну, в смысле, праздник охотника, и, ну, просто вот так. Kā jums liekas, ko šis pasākums medniekam dod? Vienkārši kaut kāda kopības sajūta, vairāk kopā kaut kāda cilvēka sanāk, un, nu, interesanti katrā ziņā. Katru gadu brauc? Nē, šogad pirmo gadu. Un nākošu gadu būsiet? Gan jau, ka būsim, ja būs laiks. Daži jautājumi par šo disciplīnu. Kas tur tiek darīt, cik smagi tie svari, kā izskatās? Uz viena baļke ir 30 kg un rokās jānes vēl 5 kg. Tātad dalībniekiem kopumā ir jānes 35 kg. Viņiem jāskrien apkārt mietiņiem un, kad viņi šķērso līniju, tad laiks tiek fiksēts. Kā sauc šī disciplīna? Medījumu vilkšana. Medījumu vilkšana, jā. Druski ir tūt, tā kā vilku medībām. Jā. Un kā ir dalībnieku atsaucība un veikumu? Kopumā visi dalībnieki ir ļoti atsaucīgi un arī rāda labus rezultātus. Tad mednieki kopumā, jūsuprāt, ir labi cilvēki? Protams. Skrīver Gaļinieki, labdien! Labdien! Tikko nostartējāt veiksmīgi medniekiem LVTV. Pastāst, kā bija? Super. Nu, ko var pateikt? Bija smagi. I ceļši kopš vakardienas vakara vēl smagāk. Kā, teiksim, palīdz šādu disciplīnu mežā? Nu, gaļiniekiem ir tīpaši. Nu,
Nu, nezinu, šī daudz nav. Nē, tik liels porcijas, nu mēs nenesam. Tik ātri nenesam. pamazām, tā... bet daudz. Mēs nesam pamazām, bet daudz. Nu jā, no viena jau no jāmūk, jā? Loģiski, loģiski. Viss pagodīgi. Visi legāli. Skaidrs. Kā vērtēt šo pasākumu? Patīk? Loģiski. Viennozīmīgi ļoti labi. Ko tas medniekam dod šāda tikšanās? Nu, sapazīšanās. Draudzība. Tas ir pats galvenais. Regulāru šo pasākumu jau brauc? Nu, es kā ar kolektīvu es otro gadu jau. Nu, tad jau tas jau, nu, otrais jau ir tomēr atkārt. Sākums tikai. šī bija vienīgā disciplīna, vēl kaut kur starties? Nu, man ir vienīgā. Vienīgā, nu tad labi, tad jau var atpūsties. Tieši tā. Sveiks, Harald. Sveiks. Pastāst, kā ir 16. reizi šogad jau notiek Mihauzens, kādas sajūtas? Nu, jāsaka, labas sajūtas, jo cilvēku atsaucība ir laba, komandu skaits ir 67, tātad par vienu komandu vairāk nekā pērn, neņemot vērā to, ka jābrauc ļoti tālu. Nu, patiesībā arī noskaņa ļoti laba. Mēs studies uz to, ka tā cūkuma ir ēna, tomēr mednieki izskatās tā dzīvespriecīgi un nav traucējis savākties arī tas ārkārtas stāvoklis šeit. Nu, jāsaka tā, tāpēc arī daudz humora jau te parādās saistībā cūku mēri, kaut gan tiešām tie nav nekādi joki, tā ir nopietna problēma, bet šeit, teiksim, saistība ar mūsu svētkiem nav nekāda. Nu, riska, ka mēs izplatīsim došu vien, ka nē, jo te jau neviens no medību rebēs un asiņainās un sūdenās. Nu, mēs pirmkārt, jā, mēs esam ciemu centrā. Tas jau ir viens, un otrs mednieki ir tā publika, kur ir lietas kursā, kā jāuzvedās, kas jādara atšķirībā, teiksim, no vienkāršiem turistiem, sēņotājiem vai klejotājiem pa mežu. Būtu tāds praktisks darbs jautājums, cik daudz laika šādu pasākumu noorganizēt prasīja, un kā uz nākošo gadu ir jau kaut kādu secinājumu, ko labāk, jo te bija tādi komentāri, ka bērniem nav ko īsti darīt, varbūt... Arī šogad bija plānots bērniem bērnu laukums, bet nu, tā sagadījās tīri tehniski iemesli dēļ, ka viņš nav. Pa to bija domāts, un nākošu gadu noteikti tāda lieta būs, un jāsaka, ka katru gadu laikam mēs mācamies augam un cenšamies uzlabot. Es redzu daudzas iespējas vēl uzlabot pasākumu. Kāds no medniekiem atsauksmes, ja gadīgsim, medniekiem pasākums patīk, kā viņi vairāk pozitīvi, nu? Viss no tā ir pozitīva gaisotne. Cilvēki priecīgi, tātad visi kārtībā. Mednieku festivāls Mihauzens jau 16. Reizi pulcē Latvijas mednieks un dombiedrs, jo, protams, komandās ir ne tikai mednieki. Parunājot ar medniekiem, ar dalībniekiem, ir skaidrs, ka pasākums ir vajadzīgs, noderīgs. Mednieki satiekās, mednieki sporto, sacenšās un gal galā arī mednieki atpūšās. Pašu medību festivāla dalībnieku domas ir, ka, protams, šis nav izglītošanas pasākums. Mēs šeit nemācamies, mēs šeit vienkārši atpūšamies un izklēdējamies. Un droši vien tas ir vajadzīgs, tas tāds labs brīdis, kad vēl ir vasara, vēl ir silts. Pīļu medības būs pēc nedēļas, un tad, tieksim, tā nedēļa tad arī ir dota, lai atietu no šī pasākuma un sāktu jaunu medību ciklu medību kalendārā. Tātad pīļu medības, tālāk jau kur nu tas šogad būs atļauts zinējmedības, tad ir ziema, tad pavasars, tā cikls turpinās.